Par to, kas bija noticis pērn pavasarī, vēl iepriekšējā mācību gadā, 13 gadus vecā meitene, sauksim viņu par Ievu, bija klusējusi līdz oktobrī kādā atklātības mirklī pastāstījusi mammai. Satraucošākā ziņa bija par to, ka viens no skolas skolotājiem viņu vairāk kārtīgi ir apgrāpstījis, lai kas šo vārdu lietošu, masējas pleciņas, muguru aiz austiņas, un nu, tad, kad man meita par šiem pieskārieniem izstāstīja, sapratu, ka tie nav bieži draudzīgi pieskārieni. Par notikušo informēta gan skola, gan bērnu tiesība aizsardzības inspekcija, gan policija. Mamma atzīst, ka savā veidā uzjundījusi arī papildu trauksmi bērnā, uzsverot, ka šādi pieskārieni nav pieņemami. Arī skolas direktore sazinājusies ar tiesību sargājošām iestādēm, bet skolotājs darbu turpinājis. Šī pedagoga, kā arī divu citu pedagogu, ar kuriem meitenei bija izveidojušās konflikta situācijas stundās, regulāri tika nodrošināta atbalsta pedagogu vai citu pedagogu klātbūtne. Par konkrēto pedagogu nekad iepriekš neviena sūdzība nav saņemta. Lai noskaidrotu, kas īsti noticis un nopratinātu meiteni, policija gada nogalē uzsāka kriminālu procesu un atbilstoši procedūrai viņai piemērots īpaši aizsargājumā cietušā status. Policija norāda, ka procesā drošības līdzekļi nav piemēroti, jo tam nav tiesiska pamata, bet kontaktēšanās ierobežošana ir skolas kompetences jautājums. Lai arī sākotnēji Ieva turpinājusi šī skolotāja stundas apmeklēt, pakāpeniski tas kļuvis emocionāli aizvien sarežģītāk. Viņa pateica, ka viņa šī negrib redzēt, un tas ir tikai normāli, ko es arī atbalstīju. Tad es sāku jā, tad sāku nekavēties, un sākās cīņa ar skolu, lai jauniešu priekšnu tam būtu attālināt. Māte skolai vairāk kārt lūgusi rast meitai iespēju neapmeklēt konkrētā skolotāja stundas klātienē, taču vienmēr atbildēts, ka stundu apmeklējums ir obligāts. Risinājums atrasts pusotru mēnesi vēlāk. Konfliktam starp skolu un ģimeni izvēršoties, pasliktinājusies bērnu veselība. Šai laikā pie direktoras arī bijusi saruna, kurā cita starpā meitene iztaujāta par iespējamo uzmākšanās epizodi. Sarunas fragments ir dublēts. Bet es vienkārši arī to situāciju, to masēšanas situāciju nesaprotu, kāpēc tāda izveidojās. Es arī nezinu, kāpēc tāda izveidojusies. Redzi, tagad arī es sev pieķēru. Tu sēdi taisni, bet es sakņu pusi. Tad, nu, piemēram, šādā veidā viņš tev iztaisno to muguru. Un jo, nu, es vienkārši, nu, labi, bet tā nav tagad. Šobrīd tā jau ir cita institūcija atbildīga un veiks secinājums, ja? Es to vienkārši tikai tā iedomājos. Bet tas galīgi tā nebija. Nebija tā galīgi, ja? Direktori atbildot uz de facto jautājumiem, kā sarunas mērķi nosauca vēlmi izprast notiekošo un to, kā bērns jūtas. Bet inspekcijā uzsver, ne skolai vērtēt bija vai nebija vainīgs, tas ir policijas darbs. Lai bērns justos labi un varētu arī nu, pilnvērtīgi mācīties, skolai bija jārieģē un jāmeklē risinājumi, kā var nodrošināt to, ka nu, pieņemsim šis konkrētais bērns vai kāds cits bērns nepiedalās konkrētā mācību stundā. Var gadīties, ka konflikta situācijā skolas nevēlas vērsties pret darbinieku, jo, ja tas izrādīsies nepamatoti, var sekot tiesu darbi. Taču runājot vispārīgi par pieaugušo un skolēnu konflikta situāciju risināšanu skolās, inspekcija uzsver, ka nevajadzētu būt arī tā, ka lielāku ticamību piešķir tieši pieaugušo teiktajam. Tam tā nebūtu jābūt, un ja bērns pieņemsim, kā pieaugušie saka, viņš melo. Viss, ko viņš saka, nav patiesība, bērns melo. Pat ja tā situācija finālā izrādītos tāda, tas nedod tiesības nereaģēt. Jo arī tad, ja bērns melo, tam ir kaut kāda iemesla, kāpēc viņš tā rīkojas. Kas ir tie signāli, kas liek bērnam melot, vai kaut kādas, nezinu, neatrisinātas domstarpības, vai nesaprot priekšmetu un baidās jautāt pedagogam vai vēl kaut kas un kaut ko izdomā un pasaka. Jebkurā gadījumā ir jāstrādā pie iemesliem, nevis jāpaliek pie tā, ka pieņemsim ticam pieaugušajam, neticam bērnam. Inspekcijas statistika liecina, ka par bērnu tiesību pārkāpumiem, ko pieļāvuši valsts vai pašvaldību institūcijās strādājošie, pērn uzsāktas 84 administratīvo pārkāpumu lietas, aizpērn 91, pirms tam 48. Aizvadītajā gadā teju puse, jeb 41 lieta, bija par gadījumiem skolās, no tiem pierādīti un piemēroti administratīvi sodi 5 gadījumos.
tas, ko mēs esam novērojuši, ir, ka tik tiešām trūkst šāds te sistēmisks ietvars, iespējams kaut kāds vai nu algoritms, vai nu vadlīnijas, kas ir spēkā esošas arī skolas iekšējos kārtības noteikumos, kā tiek risinātas bērnu sūdzības un kas ir tie ceļi, kādā veidā mēs viņus adresējam, kādā veidā bērns par viņām ziņo, kas viņus izskata un kur pēc tam skola tālāk vēršas, lai saņemtu kaut kādu atbalstu palīdzību. Rīgas pašvaldībā uzsver, ka skolām ir jāziņo par ārkārtas situācijām, un tas arī tiek darīts, bet sarežģītākās reizēs tiek aicinātas kopā arī vairākas institūcijas, lai saprastu, kā rīkoties. Mēs to saprotam, ka skolu vadības komandām ir nepieciešams atbalsts, un mēs arī plānojam, ka par tādām situācijām, par to mēs arī organizēsim semināru skolu direktoriem un daudzi gadījumi, kas pēdējā laikā notiek, mums liek šādus lēmumus pieņemt. Un mēs saprotam arī to, ka lielā mērā vairāk šīs konflikta situācijas ir tieši veidojušās pēc pandēmijas laikā. Gan departamentā, gan inspekcijā arī uzsver, ka nepieciešams uzlabot skolu sadarbību ar vecākiem. Tostarp vecāku sapulcēs vairāk uzmanības pievērst tam, kā bērni jūtas skolā.